Re, viss ēters ir te! Izrāde ir par trauksmi, par obsesīvu kompulsīviem traucējumiem, un līdz ar to šī tēma aizies plašāk, cilvēki to uzzinās. Viņa nebūs drīzāk pamācoši, viņa vairāk drosinoši, vairāk pastīties arī pieņemt, kad apkārt kādam kaut kas notiekās, kā reaģēt. Priekšā vēl garš mēģinājuma process, kuru interesantāk padara vizuālais risinājums. Es domāju, ka tagad mums primārais ir aktieriem saprast, kā vispār šī scenogrāfija strādā, kā vizualitāte strādā šo izrādē, jo šī ir leļķētra izrāde, bet viņa nav ar lēlēm. Tā ir objektu izrāde, vizuālā izrāde, un attiecīgi mums visiem tā ir pirmā reize strādāt ar šādu veidu materiālitāti, tieši formātā kluču. Jaunā sastāvā tiek mēģināta režisors Vīzes Blūzmas izrāde, kā brālītis Trusītis uzvarēja Lauvu. Iepriekšējā sezonā izrāde spēlēta krievu valodā. Šobrīd tā tiek pielāgot latviešu auditorijai. Akcenti mazliet mainās. Kā jau mainās nu, izpildījums, mainās ainu izvietojums. Mēs tagad domājam faktiski, faktiski gan arī izvieno no jaunu šo izrādi. Tāpat iesāktas darbs pie Intera Reština režisētās izrādes Vafeļu sirdis misija tētis. Tā būs viņa debija Leļu teātrī. Radošajā komandā būs arī scenogrāfs Kristaps Skulte, Leļu un kostīmu mākslinieca Jana Čivžela, video mākslinieks Artis Dzērve. Izrādes komandē darbs ar lēlēm ir kas jauns. Mums saskaršanās ar lēlēm tas ir ciets riekts, nekad neesam šeit strādājuši. Un lēli vadīt tas nav tā kā aktieri vadīt. Un tā ir ļoti, ļoti laba skola. Un to es teicu arī savai komandai. Ejam, iemācāmies kaut ko jaunu. Jaunajā sezonā būs vēl vairāk pārsteigumu. Ja mums izdosies piesaistīt papildus finansējumu, tad būs arī vairāki ļoti, ļoti interesanti un atšķirīgi no līdz šim bijušajiem projektiem. Vienlaicīgi mēs strādājam un ir forši un mēs ejam uz priekšu, un otrs visu laiku ir pakausītā ikdienas situācija, kurā mēs šobrīd dzīvojam. Ja jaunā normalitāte, tā mēs to varētu teikt. Lai gan šobrīd neziņojuši kara darbību Ukrainā, kas ietekmē arī teātra darbību un cilvēku finansiālo situāciju, viņš cer, ka skatītājiem būs iespēja nākt un baudīt izrādes. Tas ir mirklis, kurā ir iespējams izkāpt no ikdienas un pabūt kaut kādā citādā pasaulē. Bieži vien daudz pieņemošākā, jaukākā un foršākā. Un mums kā kolektīvam nesabūvēt gaisa pilis, bet būvēt reālus mērķus, uz kuriem iet un kurus sasniegt. Un zvejniece Ronalds Brants, Latvijas televīzija.